Esiet sveicināti, cienījamie skatītāji, telefutbola draugi. Šeit, šodien, Mārupes sporta centrā, sākās Latvijas telefutbola virslīgas čempionāta play-offs, jeb ceturtdaļa fināla. Vārtos pirmais numurs Sergejs Titovs, otrs vārtsargs numuru 15 Sergejs Rondo, 11. Aleksandrs Mihaikins, komandas kapteins viņš ir arī. 18. Jevģēnijs Matrioņins, 14. Un lūk, atvaino gan pārtraucu, rāba atklāja spēles rezultātu. Tātad jau šiet pirmajā minūtē, un šobrīd šiet rāda numurs 2, tātad... Tātad Artūrs Kuļakštovs atklāja šīs spēles rezultātu, arī šīs sērijas rezultātu. Turpināšu par futbola klubu Petrov. 14. numurs Andrejs. 14. Wow. Jā, 14. 14-2 rezultāti. Tieši tā, 14-2 tas rezultāts bija. Nezinu, ko viņš man atgādināja, 1-10, bet paldies. Mēs redzam, ka Petrovs eksperimentē nomainot vārdsargu ar pieto laukumu spēlētē Denis Kučer, bet kļūdās. Jā, un Sergejs Nagibins ļoti lieliski šo kļūdu izmanto un raida bumbu tālajā vārtu augšajā stūrī. Rezultāts 2-0. Jā, es redzu, ka tā ir tomēr pieredze, kas ņem virsroku. Un šobrīd jau rītā gatavojas pašiem savai spēlē pret VTO Ventspils, bet atgriežamies spēlē 2-0, vadība atrodas. Un lūk, skaisti vārti! Petrov atgūst vienus vārtus, 2-1. Skaistās tiens izdevās Aleksandram Mihaikinam. Komandas kapteinim. Kurš gan cisēna komandas kapteinis pavēcīs? Rāda piemēra savai komandai un šobrīd samazina spēles rezultātu. Es domāju, ļoti kurioz vārti, ļoti kurioz vārti. Vai nu kā viņiem beigsies šīs čempionāts? Izdomās, kā pastiprināt savu vienību? Jau nākušajam gadam, nākušajai sezonai. Ļoti bīstam. Kā tad tā? Ļoti bīstamā situācijā nonāk Artūrs Kuļešovs un gūst savus otros vārds šajā spēlē par labu komandai Raba. Rezultāts jūs 3-1. Jāsaka tā, šeit kļūda. Pastāst varbūt pakomentēt šo situāciju. Kāpēc Kuļešovs nonāca tādā izdevīgā pozīcijā? Ko nepareiz izdarīja pretinieku aizsardzību? Miksējot ar otru spēlētāju, kā šo pašlaik Aleksandru Kudabirdievu, kas samarā ļoti veiklas un gar sānu malām pārvietošanās, viņš ir ļoti veiklas un labi kontrolētāji, tas ir viņa trumpis. Ļoti labs saspēle un labā pozīcijā skaisti vārti! Vladislavs Ļebetko, otrajā vārti Petrov, kavelē skatītāji, gana daudz sabraukuši uz Mārupes centru šodien. Tieši Petrov komandas atbalstītāji un šobrīd komanda atkal samazina spēles rezultātu līdz minimumu. Mēs redzējam šo te sitienu, kas ļoti bīstams. Jā, jo cienījamies skatītāji tātad līdz divām uzvarām. Ceturtdaļa fināla izspēlēs. Sērija. Spēlē šobrīd 4 pāri. Un viens pats nepieseks palika Jevgenijs Matrioņins uz tālā stāba. Acīgi redzēja to viņa. Partners un Adels skaisti piespēli, Jevgenijs izlīdzina spēles rezultātu, 3-3 kļūst rezultāts šajā spēlē. Es teikšu tā, abas komandas muļājās pa laukumu vidu, bumbu grūstījās. Tas ir pārdroši sols no Petrovas puses un... Un kas par bīstam partner? Un vārti! Spēles pēdējā sekundē! Gūti vārti Aleksandrs Mihaikina izpildījumā. Apsveicam. Tenko saņems brīdinājumu šeit tehniskajā zonā. Un vai spēs pēc piespēles? Petrov Gavilē! Ceturtdaļa finālā. Petrov izvirzās vadībā uzvarot visā spēlē rezultātu 4-3. Mēs redzam, kā šobrīd uzvedās Petrov vienība. Lieliski, vienkārši lieliski. Tas tik tīm. Paskaties. Saipa čada vai psalsa? Vai tango? Tas nav tango noteikti. Tas bija flaminko. Tas bija prieka dēja. Tā bija prieka uzvaras dēja.